Pirms otrā pasaules kara Kuldīgā 26% iedzīvotāji bija ebreji. To, ka šī kopiena bija liela, liecināja tas, ka te bija ebreju skola, bērndārs, jaunatnes kultūras un sporta biedrības dažādas ebreju palīdzības organizācijas, arī liela sinagoga. Lūkšanu vietas bija izkārtotas divos namos. Kad man izpildījās 13 gadu, tā šīdiem tiek iesvētīts puišēļi. Tur iesvēti. Tagad būs biblioteka, tur bija dievu pakalpojumi tikai svētkos. Bet darbdienās un tā arī sestdienās, svētdienās rituāli notika tur, taisn, kur dedzināja. Tā atceras Šlaumas Bergers, kurš lai arī šobrīd dzīvo Liepājā, Kuldīgu sauc par dzimteni un smejoties saka, esmu Kuldīgas pēdējais ebrejs. Šobrīd gluži vai neticams šķiet, bet īsā laikā visi 26% Kuldīgas ebreji tika nacistu iznīcināti. Šlauma Bergeri ģimenei izdevies izglābties tikai tiem, kas emigrēja uz Krieviju. Aptuveni 30 radinieku Latvijā tika noslepkavot, un tas ir tikai vienas dzimtes stāsts. Tieši lūkšana nams kļuva par ieslodzījumu vietu Kuldīgas ebrejiem. Bergera kungs no nostāstiem zina teikt, daudz tur sadedzināti. Arī muzejas glabā to dienu stāstus. Šeit sinagogā ebreji tika ieslodzīti, turēti un pēc tam pa nelielām grupiņām izvest uz apkārtējiem mežiem un tad nošaut. Šogad tiek atzīmēta ebreju kopienas Latvijā 450. Gada diena, tāpēc daudz pasākumu ietvaros pārstāvi no dažādām vietām viesojās arī Kuldīgā, jo šeit, lai arī kopienas vairs nav, sinagoga tiek pārbūvēta par bibliotēku, kurā vieta tiks atvēlēta arī šīs kopienas traģiskajai vēsturei. Tad viņi būs it kā sadalīti divās daļās. Apakšējā daļā apmēram nu, redzamības zonā. Būs ekspozīcija, kas vēstīs par Kuldīgas ebreju vēsturi. Otra daļa būs Toras šķirsta, atveidot vai attēlot, kā to arī mēs devam par altāru. Kuldīga ir unikāls piemērs, līdz šim vismaz ir bijis, un Kuldīga bija pirma, tagad jau citas pilsētas mēģina sekot šim piemēram, kad izveidojas vienreizējas sadarbības starp Kuldīgas novada vadību un ebreju kopienu. Ka ja varētu piecelt visu šitos cilvēki, kas tur ir sadedzināt, viņi raudāt. Viņi raudāt un pateikt pilsētai paldies. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija. Tavs padrūbnes, kā mēs esam.